Studenti vaicā. Padome atbild. Kādi ir galvenie strateģiskie mērķi šī perioda augstskolas attīstības stratēģijā? Galvenie mērķi ir kopumā palielināt finansējumu, maksimāli kļūt atvērtākiem starptautiskajai sadarbībai, starptautiskajai studentu ideji. Un, protams, pats galvenais ir saglabāt un uzturēt māksliniecisko izcilību. Kādus jauninājumus padome līdz šim ieviesusi augstskolas darbā? Droši vien ir jāsāk ar to, ka padome ir tāda institūcija, kas mēģina to visu augstskolu skatīt kā vienu tādu lielu kopumu, lielu bildi. Un varbūt tas lielākais jauninājums, ko mēs esam ieviesuši augstskolas darbā, tā ir jaunā Latvijas Mākslas akadēmijas stratēģija. Tas ir faktiski iezīmējis to vīziju ceļu, kā Mākslas akadēmiju padarīt pazīstamu, kā viņu padarīt pievilcīgu, vēl pievilcīgāku nekā tā ir visiem studentiem, kā uzlabot gan akadēmijas vidi, gan uzlabot arī to prestižu, kas akadēmijas beidzējiem būs tad, kad viņi šo augstskolu pabeigs. Kā padomu varētu palīdzēt attīstīt mākslinieciskās jaunredzes procesu? Nu, kopumā uzskatu, ka mākslinieciskā jaunrade ir tas jautājums, kur padomai nevajadzētu iejaukties, bet tas, ko mēs varam darīt un ar ko mums vajadzētu palīdzēt, ir pirmkārt palīdzēt sakārtot infrastruktūras jautājumus, gan telpu, gan aprīkojumu. Otrkārt, palīdzēt veicināt šo starptautisko konkurētspēju, ar to saprotot arī potenciāli jaunu starptautisku sadarbību, jaunu pasniedzēju, starptautisku piesaistu un tā joprojām. Un trešais noteikti ir arī tomēr papildus finansējuma piesaistes veidā. Kādi ir bijuši līdz šim lielākie padomes izaicinājumi? Lielākais padomes izaicinājums ir pati padome. Padomju sistēma augstskolās vispār ir ieviesta pirmo reizi, un visās augstskolās ir šis te laiks. Pirmais arī mums tieši tāds pats ir bijis saprast, kāda ir tās augstskolas precīzā vieta, novietojums, kā viņi strādā kopējā augstskolas ekosistēmā. Mēs redzam, ka augstskolas padome ir padomdevējs, piedāvā skatu no malas, piedāvā redzējumu varbūt ārpus pašas augstskolas rāmjiem. Un varbūt tieši šī te mūsu skatījuma aiznešana līdz katram augstskolas cilvēkam, tai skaitā arī stratēģijas veidolā, arī ir mūsu šīs te pirmo gadu lielākais izaicinājums līdz šim.